Koronavīrus uzliesmojums visciešākajā veidā ietekmējis ziedu biznesu Latvijā un visā pasaulē. Skrundā esošā ziedu salona Magonīta īpašniece Antra Petrova atzīst, ka izsludinātā ārkārtējā situācija valstī piespiedusi samazināt ziedu salonu darba laiku savas darbinieku un pircēju drošības dēļ. Šobrīd viņa domā par iespējām piesaistīt pircējus ne tikai ar griezto ziedu piegādi uz mājām, bet apsveikumu pušķus stādot puķu kastītēs, lai tos varētu aprūpēt kā mazdārziņus iekštelpās. Nu, ja cilvēki būs apzinīgi, tad jau es domāju, ka, protams, jā, būs mazāk pircēji. Un to ziedu tomēr nu, mazāk ciemosies, jo vienkārši jau nedrīkstēs iet ciemos. Uzrakst iesniegumu, Skrundas novada domei. Varbūt var rast iespēju šo krīzes laiku ir samazināt. Ziedu un telpāgu veikala Buketa īpašniece Līga Dorbe atzīst, ka var manīt cilvēku satraukumu, jo pieprasījums pēc ziediem krietni samazinājies. Preci ņemam uz sajūtām. Ir jāmet ārā ziedi. Tas ir viennozīmīgi. Vairāk cenšamies ņemt telpaugus, āraugus, puķu podiņus. Tas tā ilgāk labājas. Bet mums ir tas plusiņš, ko var teikt pozitīvais, ka šobrīd ir pavasaris, kad ir priecīgās lietas, ja cilvēki dārzā, lai aizmirstos no situācijas. Sējas tāda, sīpoliņus, sēklas, burkānus. Cits varbūt to saka, lai būtu ko ēst. Jā, iet dārzā jāstāda, lai būtu vasarā, jo arī nezinu, kā būs ienākumi, cik zaudēs darbu. Ja mums ir saistības ar preču piegādātājiem, saistības ar valsti, ja mēs apstātos, nodokļi tāpat ir jāmaksā. Un kaut kāda apgrozība tomēr notiek, un lai to visu varētu risināt, mēs strādājam. Pabalsts pienākas tiem, kam ir tīkstāvi. Pilnībā, kas aizslēdz ciet, darbiniekam samaksā. Tas tā kā vairāk ir atbalsts darbiniekam, ne uzņēmumam. Lavandas dāvanu salona īpašniece Andra Krūkla šī brīža situācijā piedāvājusi klientiem pakalpojumus internetā. Brīdi bijis uztraukums, ka cilvēkiem vairs neko nevajadzēs, bet pieprasījums pēc svētku dekori un dāvanām joprojām esot. Mēs ātri ar savu meitu reaģējām, jo mēs abas kopā strādājām. Tvērām savu internetu veikalu, lai cilvēkiem būtu iespējas arī ārpus Skrundas pasūtīt kādu dāvaniņu. Tādas lielas būtiskas lietas neesmu manījis, jo cilvēku grib uzpost mājas, grib apsveikt tos cilvēkus, varbūt mazāk kolēģis, darba biedrs, bet savas ģimenes locekļus dzimšanas dienās tā īpaši neizjūt. Bet, protams, esmu uztraukusies, kā viss attīstīsies, kas notiks. Skrundas novada pašvaldība par uzņēmēju atbalstu un telpu nomas maksas atlaižu piešķiršanu lems 23. aprīļa apvienoto komiteju sēdē. Anna Bilbāne, Matīs Lejas, Skrundas televīzija.